Patēriņa dati norāda uz tabakas un nikotīna epidēmiju Latvijā. Atkal sācis vairoties smēķētāju skaits. Elektronisko cigarešu lietošana noteiktās vecuma grupās dažu gadu laikā pat dubultojusies. Mainās arī vecums, kādā bērni pirmo reizi pamēģina. Pirmo un otro klašu skolēni, kas zina, ko nozīmē uzsmēķēt, vairs nav reti izņēmumi. Līderos ir meitenes, jo tieši jaunākā vecuma grupa ir tie galvenie elektronisko cigarešu lietotāji, un viņiem ir vislielākais pieaugums. Elektroniskās cigaretes īpaši iecienījuši jauni cilvēki vecuma grupā no 15 līdz 24 gadiem. No 2016. Gada tas ir burtiski dubults pieaugums no 22 līdz 44%. Jaunākie dati arī parāda, ka 15 gadu vecumā gandrīz trešā daļa meiteņu ir smēķējušas. Tam, ko tas nodara bērnu veselībai, vislabāk zina ārsti. Taču daudzi, toskait bērnu vecāki, joprojām tic industrijas izplatītajiem mītiem, ka nikotīns, kas nāk no elektroniskajām cigaretēm, ir mazāk kaitīgs nekā parastajās cigaretēs. Viņi iedomājās, ka elektronisko cigarešu smēķēšana ir nu, kaut kas nekaitīgs, bet tā tas nav. Šīs vielas, tīpaši arī tās, ko satura smaržvielas, viņas arī ir ļoti, ļoti toksiskas un nenobrietuši bērnu plaušās viņas uzkrājās un ar gadiem tas toksiskums izpaudīsies. Un noteikti ir skaidrs tas, ka bērnu smadzenes un arī plaušas attīstās vēl pēc 20 gadu vecuma, un ja katru dienu vai pat ja dažas reizes nedēļā tās tiek indētas šim toksiskām vielām, tad šī attīstība tiks kavēta. Renāte Snipe norāda, ka smēķējošs bērns nesasniegs ne savu plaušu funkcijas, ne arī smadzeņu maksimālo potenciālu, jo īpaši satraucoši ar jauno meiteņu smēķēšana, jo atkarības dēļ arī nākotnē pārāk liels skaits sieviešu no smēķēšanas nespēs atteikties grūtniecības laikā, šādā veidā kaitējot nākamajai paaudzei. Ir ļoti jācīnās ar vienreiz lietojamām e-cigaretēm, tāpēc, ka tās ir lētas, viņas jauniešiem ir visinteresantākās un pieejamākās tīri no cenas. Protams, viņas arī rada milzīgi piesārņojumu dabai. Un, lai gan Latvijā jauni ierobežojumi industrijas darbu apgrūtina, Rīgas Stradiņu universitātes speciālisti jaunākajā pētījumā secina, ka vēl ir kur tiekties. Pasaules veselības organizācijas eksperti ir aprēķinājuši, ka nodoklis ir jākāpina vismaz par 10%, lai un visiem šiem te nikotīna izstrādājumiem. Mums šis te cenu kāpums netiek līdzi īstenībā inflācijai, ja, un tas kāpinājums solis ir plēnu, lai atstātu iespaidu uz lietošanas paradumiem. Sabiedrības veselības speciālisti arī secinājuši, ka nikotīna atkarības ierobežošanas politika kopumā ir gana laba, taču būtiskākais, kas klibo, reāla palīdzība smēķēšanas atmešanai tiem, kas to vēlas. Tāpat iztrūkst arī efektīvs darbs ar skolēniem. Nepietiek tikai vienu reizi ar bērnu parunāt. Ja tas ir, nu tad zinātniskie pētījumi rāda, ka tām ir jābūt 10-12 secīgām nodarbībām reizi nedēļā, lai atstātu paliekošu efektu uz bērnu vērtību sistēmu, uz bērnu paradumiem. Dati uzrāda arī vēl kādu satraucošu tendenci. Meitenes sākušas nevien smēķēt vairāk par zēniem, bet arī vairāk lietot alkoholu un mazāk kustēties. Šāda tendence novērota visā Eiropā, taču skaidra secinājuma, kāpēc tā notiek, sabiedrības veselības analītiķiem pagaidām nav. Zandozo Balodolavs Peršovics, Latvijas televīzija.